Grūz daļīkav danās. Krāva ir nokļuvusi līdz mums, stāstu kas par krāvu. Tā par saņemto sūtījumu no Latvijas publiski atskaitās Aleksandrs. Viņš pret Krievijas agresoriem cīnās sauszemes spēku 5. Atsevišķajā uzbrukuma brigādē. Skrundeniecei Sandai Dēvitai viņš ir attāls radinieks. Kad viņa uzzināja, ka Aleksandra brigādes karavīriem nepieciešama palīdzība, tad atsaucās uzreiz un sāka vākt ziedojumus. Vispirms mobilai spēkstacijai, tad automašīnai. Palīdzībā iesaistījās biedrība draugi, un pie brigādes nonāca arī akcijā skolas par uzvaru saziedotās lietas. Kamēr nebeigsies karš, nebūs vārds pietiek. Mēs esam ļoti maza pilsēta, bet ļoti daudz varam izdarīt. Sandas Dēvits trešā rīkotā akcija visu aprīli norit Kuldīgas novada Nīkrātas pagastā. Iedzīvotāji atnesuši higiēnas preces, pārtiku, bezrecepšu medikamentus, apģērbu un citas noderīgas lietas, kā arī ziedojuši naudu. Viena no viņiem Līvija Ancāne. Tas ļaunums ir jāaptur. Man liekas, ka es raudu. Varbūt ir tāda maza cerība, ka tā mūsu kopā sanākšana kādu minūtiņu vai sekundīti vai dieniņu vai stundiņu tuvinās Ukraina uzvarai. Lai pateiktos par ziedojumiem, dzeldās sarīkots labdarības koncerts. Tajā piedalījās arī ukrainieti Olena Balabana. Viņa ir no Odesas apkaimes, bet nu jau divus gadus dzīvo Vainodē. Tas ir ļoti labi, ka ir atbalsts tiem puišiem, kas ir pirmajās rindās, jo viņiem ir ļoti grūti. Un kad viņiem aizsūta visu šo, puiši saprot, ka šeit viņus atbalsta. Kad neatbalsta, viņiem nolaižas rokas. Briesmīgs paskats tai valstī tagad ir. Tā nācija, kas tur dzīvojas tā kordona saucamā, ja, viņam cilvēcisko jūtu vispār nav, empātijas kā tādas nav. Viņi priecājas, ka atkal trāpī pa kādu slimnīcu vai pa skolu, ja, redz, kā mēs tos ukraiņus, mēs viņus visus zem naga tagad. Pašiem viņiem ir miljoniem neapdzīvot hektāru, ja, viņiem pamaz, bet tur ir viena cita lieta, viņi lien tur, kur ir civilizācija. Saziedotās lietas 10. Maijā tiks aizvestas biedrībai tavi draugi, kas tālāk to nogādās konkrētajai brigādei, bet par naudu tiks nopirktas tās lietas, kuras brigāda lūgusi. Labdarības koncertā skanēja daudz dziesmu, bet Normunds Zīle, kurš dzīvo nesen Nīkrātas pagastā izveidotajā grupu dzīvokļu mājā, bija sacerējis pats savu dzejoli. Mēs visi esam cilvēki un gribam dzīvot mierīgi. Bet Ukrainai tā nesanāk, jo vienaidnieks tai virsū nāk, un tāpēc vajag palīdzēt, lai Ukraina var uzvarēt. Ieva Benefeld, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.